Sveiki, mani sauc Toms. Esmu uzaudzis Liepājā. Nodarbojos ar naudas pelnīšanu. Man pašam pietiek un draudzinē arī. Mani sauc Ieva. Es esmu uzaugusi Valkā. Un es nodarbojos ar darbiņu. Kā jau parastajam atliet, ir treniža zāle, basketbols, jau no bērniņas, no 7 gadu vecuma. Nu, ķerīts pagalmā jauniešiem. Nekas tāds īsts. Tas, kas neatru zelto, sāda eksperimentus, no līdz izmēģinājums viss Rīgas sporta zāles. Ar dažādām fitnesa nodarbībām. Agrā bērnībā man bija arī floorball treniņi. Rogainīgs, piedzīvošs atradzīgs, un laikam tas arī. Manas hobijas ārpus svārzāles ir prāta spēles. Mēs katru trešdienu spēlējam. Tad vēl ir pārgājiem, bet īsti ir. Tad jau ne. Tāda 10 km. Un tad vēl ir pavadīšana ar bērnu. Jo es ir pats kā liels bērns, bet katram pieaugušam vajag daļas arī bērnu. Es trenējos Ozolu no augusta. Redzīju, nepateikšu, no kura datuma augusta beigas, man liekas, tāds bija, vai ne? 2020. gada augusta. Mēs atnācām kopā un nākam arī vienmēr kopā. Nu, izņemot dažreiz no rīta, mēs atnāk vietu. Vienmēr sakot, vienu dienu sēdējām un ēdām. Veselīgi. Veselīgi, bet ne mājās. Bet ne mājās. Un runājām par to, ka vajadzētu aiziet pamēģināt crossfit. Un es tomu saku, o, kā reiz zinu vienu zāli, ko man pāris gadiem jau bija ieteikti, bet tad nezinu, vai tad viss tās moments aiziet. Un es saku, davai, es uzreiz piekrīkšu viesam. Un tajā tad pat arī mēs aizpildījām internetā par to kādu pieteikumu. Un, principā, man liekas, nākamajā dienā ir atnākam. Kāds bija tas iespējas? Iespējas bija ļoti labs. Sants mums sagaidīja. Un bija ļoti draudzīgi. Pilnībā piekrīt. Nu, protams, bija pirms tam redzēt, cik kādu video internetā, kā tas viss notiek. Bija šaubas, vai fiziski to spēšu izturēt, bet nepamēģinot, tu nekad to neuzināsi. Pirmie mēneši bija interesanti, jo tad jau, kad viss ir jauns, tad viss ir interesants, bet, bet viss bija grūti. Viss bija grūti. Bet kas, ka viss ir grūti? Man bija tieši pretēji, pirmie mēneši bija viegli, jo tu nezini, kas to sagaida, un pēc tam, kad tu zini, kas to sagaida, tad bija grūti un tāda vēlme citreiz pat atteikties nenākas uz treniņu, bet nu, jāpārvar sevi bija. Tikai tā muskuļi jau un prātiņš, tāpēc bija jānāk. Treniņi ārā ziemā bija ļoti labi. Man bija ļoti patīk, jo visu dienu bija jāsēž mājās un neizējot. Tā viena stunda, kaut vai viens 14 grādā, bija ļoti vajadzīgi. Principā tas arī bija viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc varēja visu laiku noturēties un nākt un nākt. Ir kaut kādi papildi. Ir crazy. Jā, galvenais bija silts saģēta. Un tad jau viss pārējais sanāk. Un to tu varam piekāpēt. Esmu pamanījis, ka varu pievilkties vairākas reizes. Spoguli izskatās skaistāk mājās. Nu, grūtā definēt, kas ir tas, kas vai tu tās vizuālās atšķirības pamanīs. Mums nav tāds jau ilgāk. Jā, mums nav tāds bildi pirms un pēc. Nu, vispār pats jau fiziski jūtās labāk. Un arī morāli fiziski spēcīgāk. Jo galvenais jau ir atnākt uz treniņu. Pēc tam vispārējais notiek automātiski. Labākā sajūta ir pēc treniņa, kad viss ir beidzies. Tikai dēļ tās sajūtas vien ir vērts atnākt treniņu. Šis skanēs ļoti saldi par Ievu, jo es redzu, ka mans partneris dzīves ar katru dienu aug fiziski, var piepumpēties, var pievilkties,
ar vienā tempā ar mani pastriet un tas priecē. Galvenais to svarīgi ir par, ne par sevi, bet par līdzcilvēkiem. Man tālākie mērķi attiecībā uz funkcionālo fitnesu ir turpināt. Man mērķi uz funkcionālo fitnesu ir 5 gadus plāns vēl nav, bet, protams, gribas turpināt, iesākt un nepaklusēt. Tas nekā jau nav. Es ieteiktu nebaidīties, jo jebkuram mīkrinājumam var atrast vieglāku versiju, katram pielāgot to, kā vajag. Nav jāatrāvā liela svara vai tas dienas. Var izvēlēties to fitness versiju un sākumā tam nav jābūt pilnīgi nekam sarežģītam. Jā, tu sākumā var izmantot papildierītes, nu ne, bet papildu priekšmetus, piemēram, gumijas. Pievelcies mēnesī vienreiz, tad uzstrauc savu nākošo mērķi divreiz un pakāpeniski pa trepītēm kā augšā un izpildi savus sev dotos mērķus un redzi rezultātu beigā. Tā visu var izdarīt pakāpeniski darot to. Nav viss jāgrābi uzreiz, tas ir pārāk daudz, tevis visu ietekmē un pakāpeniski darot, tad to izdarīt. Un galvenais ir disciplīna. Tas ieteikti, jo... Nevienmēr, tas, kas izskatās grūti, grūti.